ceļu ar to Dievu, ja, tad es nekad nevarēšu, kā saka, to realizēt, ko no viņš no manis prasa, viņš par daudz no manis paprasīs. Et Jésus est venu nous révéler. Un Jēzus atnāca mums atklāt. C'est ça. Un tas ir tas. Vous n'êtes pas capable. Jēzus mums to ir pasaka, ka mēs neesam spējīgi darīt kaut ko labu. Jēzus to mums saka. Il y a un grand mensonge qui vient des Américains. Un arī viens ļoti liela meli, kas nāk no amerikāņiem. Ça s'appelle dit I you. Tas ir saucās D, I un U. Ils aiment beaucoup dire ça, que vous anglais, vous avez des accents. Tie, kas tieši angļu valodā runā, viņi daudz par to runā. Ça veut dire, kas nozīmē? You it yourself. Tātad dari pats. Dari to visu pats. Do it yourself. Dari to visu pats. C'est faux. Tas ir absolūti meli. Si vous faites ça, ja jūs to darat, vous êtes sous le stress, jūs esat jau depresijā un stresā. Vous allez devenir perfectionniste. Tad jūs kļūstat par perfekcionistiem. Et le perfectionniste est condamné à avoir des sentiments de culpabilité terribles. Un tie, kas ir perfekcionisti, viņi ir tiešām ieslēgti ārkārtīgi lielās vainas apziņā. Or, le sentiment de culpabilité, c'est le perfectionnisme, c'est la culpabilité. Un tieši tā vainas apziņa nāk no tā perfekcionismu, kur mēs nespējam izdarīt visu perfekti. Et c'est vrai. Un tā ir patiesi. Jo, si on demande à Dieu, à Jésus, ja mēs prasam Dievam, Jēzum, à quoi nous sommes appelés, no, uz ko mēs esam aicināti? À une petite vie. Vai uz tādu mazu dzīvīti? Est-ce que Dieu, est-ce que Jésus dit, soyez des bons chrétiens, essayez d'être des bons chrétiens. Vai tad Jēzus kaut vienreiz ir teicis, esat labi kristieši. Faites des efforts. Tātad piepūlaties. Pour que mon père soit content de vous. Lai mans tēvs būtu apmierināts ar tevi. Lai viņš teikt, no, tas bija labi izdarīts. Do it yourself. Tātad, ka mēs paši izdarītu visu. Faites encore des plus grands efforts. Tā būs vislielākā kļūda darīt visu pašiem. Pensez à tous les alcooliques, par exemple. Piemēram, ja mēs padomātu par visiem, kas dzer, kur ir alkoholi. Les prêtres qui leur prêchent, arrêtez, vous faites du mal. Un piemēram, priestris saka, beidziet, tas ir slikti, tā nedariet. Qu'est-ce qu'il leur dit, c'est do it yourself. Faktiski, ko priestris saka, dariet to, dariet paši. Dariet visu paši. Ceux qui sont indépendants sexuels. Vai tie, kur ir atkarīgi no seksuālām. Arrêtez. Attiecībām. Piemēram, tur saka, beidziet to darīt, tas slikti, ļaunums liels. Et très vite ceux qui essayent, très durement. Un tad daudz zin to, kas ir, ka viņi pūlējušies. Un tad, kad tu sāc pūlēties un vēl domāt par to, kā tagad tikt vaļā no tā, tu vēl trakāk kļūst, jā, jo tās tieši tās domas tevi iegrūž tajā vēl dziļāk tajā atkarībā. Jésus a dit sans moi, vous ne savez rien faire. Un Jēzus tieši teica, bez manis jūs neko nevarat. Rien. Neko. Vous n'allez jamais arriver. Jūs nekur netiksiet bez manis. À vos propres efforts. Ar savu personisko spēku jūs nekur nevarat tikt tālu. David Payne said, strength to strength. Šis David Payne grāmata, kā viņš saucās, pasaka. No spēku uz spēku, ja? C'est-à-dire, nous avons besoin d'une force surnaturelle. Tātad mums ir vajadzīgs pārdabisks spēks. Par nous-mêmes, on n'arrivera jamais. Paši ar savu spēku mēs nekur nevaram nokļūt. On ne sera même pas capable de vivre un seul commandement de Dieu, par nous-mêmes. Mēs paši ar savu spēku nevaram pat nevienu Bībelē teikt to 10 bāžtus, nevienu no bāžtiem mēs nevaram izpildīt paši ar saviem spēkiem. Pilnīgi nevienu. Essayez toujours de prier sans Dieu. Nu, piemēram, jūs varat piepūlēties, piemēram, lūgties, vai jūs varat ar savu spēku palūgties. Essayez toujours, vai vēl essayez prier sans Dieu. Es esmu, piemēram, mēģinājis lūgties pats ar savu spēku. Quand vous découragez. Un diezgan ātri esmu pilnīgi izmisumā. La prière est un cadeau. Jo arī ir pati lūkšana, jo ir Dieva dāvana. Et quel est le mot de cette aide? Quel est le mot? Un kāds ir šis palīdzības vārds? L'aide de Dieu, ça s'appelle comment? Un kā saucās Dieva palīdzība? Vous savez le mot?
Vai jūs zināt, kāda ir Dieva palīdzības vārds? Ja, no tehnik. Tehnisks vārds. Tas ir? Tas ir žēlestība. Žēlestība. Tātad arī par Mariju mēs lūdzam, ja žēlstības pilnā, tātad tikai žēlstība ir tā, kas viņu darīja par māte. Viņa nezina, Marija nepazina kādu vārdu, darīja pats ar savu spēku. Viņa nekad neveica kaut ko. Vienīgais, ko viņa ir teikusi. Lai viss notiek pēc tava vārda. Tātad tu visu dari. Ar savu vārdu dari pie manis. Tas mums ir jāmācās. Nu, mēs arī varam šo lūkšanu kopā veikt. Comme les drogués, comme les alcooliques. Tā kā arī narkomāni vai alkoholi vai kā lieli grēcinieki. Tous ceux qui tombent tout le temps. Tie, kuri dažādās atkarībās. Les perfectionnistes. Arī kā perfekcionisti. Qui tombent tout le temps. Kuri arī visu laiku krīt. Qui vivent double vie. Kas dzīvo tādu dubultu dzīvi. Père éternel. Mūžīgais tēvs. Je reconnais que je ne suis pas capable de faire par moi-même ce que tu me demandes. Que es neesmu pats ar saviem spēkiem spējis kaut ko darīt to, ko tu man prasi. Je ne suis pas capable de suivre tes commandements. Es neesmu spējis sekot taviem bauštiem. Je ne vois que ma honte et ma culpabilité. Es tikai redzu, ka man ir kauns un man ir vainas apziņa. Mais tu as envoyé Jésus. Bet tu man esi sūtījis, kungs Jēzus. Tu m'as envoyé sa parole. Tu esi sūtījis man savu vārdu. Et tu as envoyé l'Esprit Saint. Tu esi man sūtījis svēto garu. Qui réalise tes paroles. Kas piepilda tavu vārdu. Toi, tu es le Père des promesses. Tu esi apsolījumu tēvs. Tu as promis toi-même de faire ce que tu demandes. Tu pats esi apsolījis piepildīt to, ko pats esi teicis. Tout ce que tu demandes, Père, tu le donnes. To, ko tēvs ir teicis, to tu visu mums dod. Je crois à tes promesses. Es ticu taviem apsolījumiem. Tu as promis que je peux faire ce que tu me demandes parce que toi-même tu vas le faire en moi. Tu esi apsolījis, ka visu, ko mēs lūksim, tu mani to darīsi. Tu m'as donné toutes les grâces nécessaires. Tu man esi dāvinājis visu žēlstību, vajadzīgo žēlstību. Je vais m'habiller de tes promesses. Es patiešām ieķerjos tavos apsolījumos. Et je jette les vêtements de do it yourself. Un es noķerju šo drēbi darīt pats ar saviem spēkiem. Voilà, nous arrivons à un moment pour
moi un des plus beaux textes, je dirais, de David Payne. Mēs tagad pietuvojamies tam tekstam, vislabākajam tekstam, ko es arī izlasīju, pie Dāvida Pēna. No godības uz godību. Nous avons vu, et il parle qu'il y a 5 points pour lui importants. Viņš runā par 5 punktiem. Nous avons déjà pratiqué 3. Mēs jau 3 no viņiem punktiem šiem praktizējām. Ils sont la base de la vie chrétienne. Kas ir tiešām pamats kristiešu dzīvē. Kuris vajag ņemt pieņemt kā medikamentus vairākas reizes dienā. Pirmais. C'est d'être réveillé, d'être debout. Tātad būt nomodā. Tā kā mēs teicām, kad atmosties un teikt paldies, paldies, paldies. On réveille notre foi. Par savu to ticību pamodināt arī. La présence de Dieu. Pamodināt sevi Dieva klātienē. Un arī par visu dienu pateikties jau iepriekš. Un dzīvot pateicības žēlstībā. Dieva klātienē. Deuxième médicament. Donc, qui est toujours radical et qui fait des merveilles. C'est prendre la douche du sang. Ņemt, pieņemt katru mirkli šo visu svēto Jēzus asiņu dušu. C'est comme ça que David Payne a été guéri de sa grande troupe, des troupes terribles. Tieši tādā veidā Dāvids Pēns tika dzirdināts no šīs narkomānijas, kas bija šausmīga. Viņš visu bija zaudējis, pilnīgi visu bija zaudējis. Visa viņa jaunība bija pilnīgi pazudusi. Viņš bija tātad, ne tikai tur narkomāns, bet bija krimināli noziegums, tur dažas izdarījis un ar sievietēm. Viņa vecāka bija pilnīgi galva saķēruša, pilnīgi necerēja vairs uz kaut ko. Un viņš viņi pat pateica viņam skaidri gaiši, no tevis vairs nekas nevar labs sanākt. Un viņš to pats sev bija teicis arī. Jo tad, kad vecāki kaut ko pasaka, tad tas ir ļoti spēcīgi katram bērnam. Tas ir ļoti liela autoritāte priekš katram no mums. Un tad, kā viņš ir... Tad, kad sāka iet laukā no tā visa, es viņš ir praktizēju šo Jēzus dušu. Tad, kad viņš bija ļoti, ļoti, kā saka, bezcerībā tādā un ļoti lielā depresijā. Kas viņam palīdz? Tas ir tiešām apbrīnojami. Tāda veca dāma. Tad bija viena tāda lūkšana grupa ar tādu veca dāmu. Ils ont prié sur lui. Un viņa lūdzās par viņu. Mais ils ont dit, tu dois faire quelque chose. Un tā vecā dāma viņam saka, ka kaut kas jādara. Voilà, voilà. Tas ir vēl viena grāmata. Fait maintenant des beaux films, c'est un homme très important. Viņš ir ļoti svarīgs Anglijā, jo viņš ļoti daudz filmus. Mais n'est pas qu'il était déprimé, hein, c'est ça. Šeit, rekur, tas viņš atdēls, virsot nevar teikt, ka viņš būtu tas depresīvs. Quand je l'ai rencontré maintenant avec Ilse, j'étais pas là. Mais c'est tiešām abi satikām viņu, redzējām, cik liels prieks no viņa staro. Donc, dans sa sorte, sa prière, savā tātad lūkšanā, es gribu sameklēt to lūkšanu, ko viņš teica. Et alors il a dit, il dit voilà, ils ont prié sur lui. Et le résultat était instantané. On a c'est intéressant que le résultat soit pilnīgi tout de suite. Et l'Esprit Saint est entré en lui. Et Dieu commençait à couler en lui. Un tiešām viņš jūta, ka viņā pilnīgi plūst Dieva spēks. C'est déjà le temps.
C'est déjà 2h40 plus. Oui. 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 Voilà, on va dire, donc alors il a senti une chaleur intérieure. Et je lui dis merci au Père pour ce. Un cadeau. Et pour ce cadeau non mérité. Et voilà ce qu'il dit, on va faire ensemble. To mēs varam pateikt arī kopā tagad. Jo viņš nekad, nekad savā mužā pats nebija lūdzies, un lūk, ko viņš lūdza. Viņš iedrošinājās lūgties. Dievs, dod man visu. Es esmu bezcerībā. Es gribu visu. Je veux être libre. Es gribu būt brīvs. Es gribu būt brīvs. Remplis-moi. Piepildi mani. Piepildi mani. Viens, Esprit Saint. Nāc, Svētais Gars. Nāc, Svētais Gars. Fais ton affaire. Dai savu lietu. Dai savu lietu. Donne-moi tous tes dons. Dāvini man visas dāvanas. Dāvini man visas dāvanas. Donc, on renonce à être une bonne personne. Tad viņš tātad atteicās būt pats par sevi laba persona. Mais qu'il va se revêtir de l'amour de Dieu. Bet vēlējās apģērbties Dieva mīlestības drēbēs. Il va se habiller de Jésus lui-même. Viņš gribēja ieģērbties pašā Jēzum. Il vient mettre son vieux monsieur dans le tombeau. Un savu veco kungu, savu veco miesiņu, vai savu veco cilvēku ielika Jēzus kapā. Alors, on va maintenant prendre la quatrième prière, qu'on a fait déjà les trois, donc la première c'était réveillez-vous. Tātad pirmās trīs lūkšanas mēs jau izdarījām, tātad pamodāmies. Tad bija Jēzus asiņa duša, kur mēs lūdzām, lai viņš par mums nāk. Troisième, c'est le bain dans Dieu, dans le Père, dans son amour. Tad mēs iekļuvām Tēva mīlestības vannā. Un katra ceturtais. C'est de s'habiller. Tad ir apģērbties. De s'habiller des vêtements nouveaux. Apģērbties ar jaunu apģērbu. Comme nous avons fait au baptême. Tieši tāpat kā Kristības sakramentā. Nous habillons avec toutes les dons de Dieu. Kad mēs ieķērbjamies visās Dieva dāvanas drēbēs. Si je ne peux pas aimer, jo, ja es nespēju mīlēt, je marie avec le don de la prière. Tad es apģērbjos tādās drēbēs, kas spēja mīlēt. Si je ne peux pas aimer, ja es nespēju. Première, c'était prier. Ja es nespēju lūgties, es apģērbjos tādās drēbēs, kas pašas lūdzās. Viens toi-même, Seigneur, prie au moi. Lūdzies pats manī. C'est toi qui habites au moi. Tu manī dzīvo, lūdzies manī. Je suis habillé de toi. Es apģērbjos tevī. Je compte sur tes promesses. Es ceru uz tavu apsolījumu. Je renonce au do it yourself. Es atsakos pats to darīt. C'est toi. Tu pats manī. Moi, je fais ce que je peux et tu fais tout le reste. Es tātad darīšu to, cik es spēju, un pārējo visu atlikušo tu. Mais je ne fais plus rien par moi-même. Bet es pats no sevis nespēju pilnīgi neko. Tu viens de toi. Viss nāk no tevis. Et je ne sais pas aimer. Un es arī nespēju mīlēt. Je m'habille de toi même. Es ieģērbjos tavā mīlestībā. Parce que l'amour même, je deviens l'amour. Jo mīlestība, ko es saņemu, kļūst manī par mīlestību. Je m'habille de toi même. Es ieģērbjos tavā mīlestībā. Je m'habille de tous les vêtements que tu me donnes. Es ieģērbjos visās tajās drēbēs, kuras tu man piedāvā un dod. Pour que créature nouvelle puisse réaliser ce que tu demandes. Jo, lai šis jaunais cilvēks varētu realizēt to, ko tu no mums prasi. Ça peut comme la femme de David Payne. Līdzīgi tā kā Davida Payne sieva, kas arī raksta tajā grāmatā. Elle raconte elle-même que elle
Elle avait eu trois enfants avec. Viņa stāsta par to, ka viņai ir trīs bērni kopā ar Dāvidu bērnu. Kā par l'autre. Viens pēc otru ļoti tuvu. Et à la maison, elle dit, je ne suis vraiment pas une bonne mère. Un tad viņa beigās saka, es neesmu laba mamma. Pourtant, je suis chrétienne. Es pat esmu kristīte. Donc les voisins ne sont pas. Les voisins ne sont pas chrétiens. Ah, tie apkārtējie kaimiņi nav kristieši viņiem, kas dzīvo apkārt. Mais les mamans autour de moi qui ne sont pas chrétiens sont meilleures mamans que moi. Un es redzu, ka tās mātes, kuras nav kristietes, kas man tie apkārt dzīvo, ir daudz labākas mātes nekā es. Moi, j'essaie de do it yourself, je n'arrive pas. Es mēģinu pat, kā saka, būt tā māte, pat ar saviem spēkiem, bet es to nespēju. Déjà faire la petite forme demande beaucoup d'énergie. Mēs ir, protams, pulējos, bet tas prasa no manis pārāk liela enerģija. Déjà chercher du lait pour mes enfants, ça prend énormément d'énergie. Pat sameklēt saviem bērniem pienu, man prasa jau pārāk lielu spēku. Voilà. Et finalement, elle était là, elle a découvert son impuissance. Un šeit viņa tiešām satikās ar pilnīgi bezspēku sevi. Sa faiblesse, sa pauvreté. Saviem ievainojumiem. Sa misère. Ar savu nožēlojamību. Alors elle a découvert, puisque je ne sais pas le faire, je vais marier des dons de Dieu. Un tad viņa atklāja to, ka man jāieģērbj ar Dieva drēbēs. Et comment est-ce qu'elle faisait? Kā viņa to darīja? Voilà, puisque toi tu as promis Dieu, Père. Viņa saka, Dieva, tu esi absolūtis tās. Puisque tu me demandes d'être une bonne femme, une bonne épouse. Tu esi liks man būt pa māte, tu no manis prasi, lai es būtu māte. Et aussi une bonne épouse. Un arī laba sieva. Je ne peux pas être bonne épouse, je peux être bonne maman. Es nevaru būt ne māte, ne sieva laba. Je fais que des erreurs. Es daru tikai kļūdas. Donc, je crois maintenant ce que tu as promis. Un es tagad ticu tam, ko tu esi apsolījis. Tu l'as promis. Tu esi apsolījis. Donc, je m'habille de tes promesses. Un es apģērbjos tavos solījumus. Et je déclare. Un es pasludinu. Je suis une bonne maman. Es esmu laba māte. Parce que tu me le demandes. Jo tu man to esi devis. Je suis une bonne épouse. Es esmu laba sieva. Parce que tu me le demandes. Jo tu man to esi devis. Donc, elle dit ça dans sa pensée. Un tātad viņa šajā mentālajā tiepenī vai prātā. Mais ça vient du cœur. Pateica to, bet tas nav, bet šie vārdi nāca no viņas sirds. Elle croit une vérité la plus profonde. Viņa gāja pie tā, kas viņai ir dziļāks. Parce que la vérité la plus profonde, c'est ce que Dieu promet. Jo tas, kas ir dziļāks, tas ir mūsu sirdī, un tas ir tas, kas nes tos visus apsolījumus. Les promesses sont plus vraies que moi j'observe. Jo visi šie apsolījumi ir daudz spēcīgāki par to, ko es vēroju ar savu galvu vai prātu spēju domāt. Un tas ir daudz spēcīgāk un daudz reālāk nekā viss tas, ko es varētu arī pat iztēloties. Jo sakot, es esmu laba māte, laba sieva. Pats Dievs manī realizēs to, ko viņš man ir prasījis. Un viņa redzēja, ka pēc šī lēmuma, un ka viņa tajā palikās, tiešām tas realizējās viņas dzīvē. Elle dit son mari a un très grand don de parler. Piemēram, viņas vīram, tam bērnam, Dāvidam bērnam ir ārkārtīgi liela dāma. Runā televīzijā tur lielas publikas priekšā. Et bonjour, elle demande à moi de parler à la télévision chez lui. Un vienu reizi Dāvids bērns viņas vīrs prasa, vai tu nevarētu televīzijā arī parunāt. Moi, je n'avais qu'une idée, c'est de fuir. Un man tikai bija viena ideja aizbēgt no tā. Je sais pas parler à la télévision. Es nevaru televīzijā parunāt. Je n'ai pas les dons de mon mari. Man nav mana vīra dāvas. Mais alors, elle se souvient. Un tad viņi atcerējās. Si c'est Dieu qui me demande de parler à la télévision. Ja Dievs man lūdzu, lai es runātu televīzijā. Je suis capable. Tad es esmu spējīga. Parce qu'il ne demande rien, donc je ne suis pas capable. Jo Dievs nevar no manis prasīt kaut ko tādu, uz ko es neesmu spējīga. Si Dieu demande quelque chose d'impossible, il le fera. Ja viņš kaut ko dar, lūdz no manis kaut ko neiespējam, tad viņš arī to pats realizē. Donc la provoque Dieu, le Père. Viņa tātad provocē Dievu Tēvu. Je m'habille de ta promesse. Es apģērbos tajā
brève, est-ce que tu es absolu? C'est toi qui me donnes la bouche de parler. Tātad tu man dosi to mutīti, kas var runāt. Donc c'est toi qui va donner la faculté de le faire. Un tu arī dosi tās domas, kas vispār jāpasaka. Un tās būs labas. Et la fait. Et viņa, un viņa ir pārgāja bāles, un viņa to var izdarīt. Et quand elle a parlé, un kad viņa runāja, elle était étonnée. Viņa pati bija izbrīnījusies. C'était mieux qu'elle imaginait. Tas bija daudz labāk nekā, ko viņa varēja iedomāties. C'était même plaisir. Un pat viņai tas ļoti patikās. C'est pas si vous avez vécu des expériences de ce style-là. Un ja mēs piedzīvām šādu veidu pieredzi. Voilà. Voilà. Nous avons maintenant un quart d'heure de liberté. Tagad mums būs un quart d'heure. Oui, puisqu'on va manger à une heure. Tāpēc dienos mums būs pusdienas, ja, bet apmēram 15 minūtes, ja, 15 minūtes pārdieniem. Mums būs brīvis laiks. Oui, pour venir, parler, mazliet, mēs varam runāt, lai aiziet tur un pagrozīties tepat. Donc, voilà ce que votre cœur vous dit. Garīgais ķermenis vous dit. Atceraties, jā, par garīgo ķermeni, vai par sirdi. Méditer, prier, tout ce que votre cœur vous dit. Jā, visu, ko jūsu sirds saka, to dara. Voilà, je termine avec une prière. Tad beigsim ar lūkšanu. Père éternel. Mūžīgais tēvs. Mūžīgais tēvs. Tu veux me montrer aujourd'hui combien je suis important. Šodien tu parādi, cik ļoti svarīgs es esmu tev. Je te demande pardon que je me suis vu négativement. Es tev lūdzu piedošanu, ka es dzīvo negatīvi. Es tev lūdzu piedošanu, ka es dzīvoju negatīvi. Ma depresija. Piedod man manu depresiju. Piedod man manu depresiju. Piedod man pitī de soi. Piedod manu pašaušanās. Piedod man pašaušanās. Piedod man, ka esmu fermē a toi. Piedod, ka esmu aizvērts uz tevi. Pardonne-moi que je répète, je n'ai pas le choix. Piedod, kad es runāju, man nav izvēles. Je décide que j'ai le choix. Es nolēmu, ka man ir izvēle. Parce que tu m'as donné la bague de l'autorité. Jo tu man esi devis autoritātes gredzenu. Tu m'as mis ma vie du meilleur habit. Tu m'as laissé uzdzēvis labākās drēbes. Tu m'as laissé uzdzēvis labākās drēbes. Tu couvres ma nudité. Tu couvres ma nudité. Tu m'as laissé apģērbis manu plikumu. Tu esi apģērbis manu plikumu. Tu ne vois que ce qui est. Tu redzi tikai tas, kas ir skaists manī. Tu redzi tikai to, kas ir skaists manī. Je te remercie pour le temps libre que tu m'as donné maintenant. Un es pateicos par to brīvo laiku, ko tu man tagad sniedz. Es pateicos par brīvo laiku, ko tu man sniedz. Je te remercie pour mes frères et sœurs qui sont ici présents. Un es pateicos par brāļiem un māsām, kas ir šeit man visapkārt. Tas ir jūs par brāļu un māsām, kas ir šeit un nostākā. Es te remercie pour le beau repas que les gens préparaient avec amour pour moi. Es pateicos par to ēdienu un labo ēdienu, ko tu pusdienās mums sniegsi. Es pateicos par to ēdienu, ko tu pusdienās mums sniegsi. Bénis ce repas. Svētī šo ēdienu. Svētī šo ēdienu. Et bénis ceux qui l'ont préparé. Un svētī tos, kas arī gatavoju šo ēdienu. Svētī tos, kas gatavoju šo ēdienu. Amen. Amen. Alleluja. Alleluja.